Iesim ciemos pie kādas skaistas sievietes. Čau, nāc iekšā. Mums parādīšu, kā izskatās mūsu villa. Tev ir Aleks, šis ir kaimiņu sunīts. Viņš tagad pie mums padzīvos šos mēnešus. Viņš tāds drusku bailīgs, bet viņš sāk pierast pie mums. Tātad šeit mums ir tās atvērtā tipa living rooms, ja? Te ir divāniņš, tālāk ir virtuve. Baseins, nu tas ir tā kā višķis mums tā mazā teritorija, kas ir slēgtā, tad neviens cits. Nu, tik cik šeit ejot, nu, bet tā nav īsti iela. Šeit iet īpašniece, likt ziedojumus, tur ir templītis, bet tā tad neviens cits tā kā apkārt vispār nestaigā, un tur tālāk arī neviens neiet, jo tur ir rīsu terases tālāk, tur tāda džungļa ir. Tā kā šī ir tā kā ielai galiņš pats. Radīšu jums virtuvīti. Šeit ir bārlete. Ļoti daudz šeit ir atvirtnes un ļoti daudz šeit ir plaukti, kur viss kaut ko salikt. Arī aiz bāri šeit ir pilns, kur viss kaut ko var salikt. Nedaudz pat par daudz tie plaukti ir. Jā. Un tad šeit mums vajag skatīts, tas ļoti vienkārši krāsniņi, jo mēs atnācām šeit, nebija ne blenderis, ne teikaņa, ne krāsniņa, bija tikai plīts un ledskaps, un mēs palūdzām, nu tā kā paprastījām, vai viņiem ir, un varbūt viņi var mums iedot, un tad viņi mums atnesa arī šīs lietas. Nu ļoti vienkārši virtuvīti forši, kad ir arī ūdens, ko var papildināt. Tad es jums parādīšu tālāk Paulīs, tad nu teikt tā kā divas istabas, šī ir viena istaba, un tad tur tālāk re, kur ir otra istaba, kur guļam mēs, un šeit guļ Paulis. Viņas arī ļoti ar vienkāršas, jā, kopā ar sunīti, viņas arī ļoti vienkāršas, vienkārši gulta, skatītas, plauktītas. Bet tādas ir šīs silto zemju guļam istabas, viņas nav nekur redzētas, baigi. Piebāstās kādām mantām. Viņam jābūt ir vienkāršām. Nu tā, nē, tas stils ir šeit tāds, nu nekas tāds fancy, ir tāds ļoti, ļoti vienkāršs arī. Nu, var just, ka tas nav nekas nesen taisīts, ka tas jau ļoti sen viss taisīts, bet tā, patās forši jau. Rekordē ir tad vannas istaba, pots, dušiņa, izliet tā kā Paulam, un tad mums ir arī savējām. Un vēl mums ir vēl atsevišķi viena duša un tualete, kas ir tur pie baseina. Kā aizskalojumā? Jā, tur mēs ejam noskalot no pludmales netīrās smilšainās pēdas, lai nav jānāk iekšā pa istabā. Un dažreiz var būt tualete, tad, kad no baseina negribās uz lapjām pēdām iet iekšā cauri istabai. Kad tā ir? Nu, man tā bija. Un šeit, nu, tas tieši tas pats principā, kur mēs guļam. Gulta skapīšs, plauktiņi, skapis, lielāks skapis, tāpēc arī mēs šeit paņēmām un Paulam iedavām tur. Un arī tas pats vannas istaba, nu liekas, ka bišķiņa arī lielāka nekā Paulam. Drusciņa, jā, lielāka. Bet arī nekas tāds citādāks baigi nav. Tā bija par skaņā. Es domāju, ka nokrita kaut kāds gikauniņš. Jā, un šeit dažreiz ir tāds interesants skaņas. Es, protams, vienreiz naktī pilnīgi pamodos un tu esi gekons, mūsu lielais gekons ķer mušiņu, viņš atstās par to skapi, to šauro dēlīti, kas skapjos parasti. Jā, mums ir arī, tā kā mums ir Aleks, mums ir arī gekoniņš. Nu, nevis gekoniņš, bet el gekon, grande. Jā, viņš dzīvo virtuvē. Nu, katrā guļamistabā ir kondicionieri, augšā vismaz tā kā ir kondicionieri, kurus mēs slēdzam tikai, iemēram, būs gaišāks, kondicionieri, kurus mēs slēdzam tikai vakarā uz nakti, no rīta slēdzam nost, jo mums šeit ir tā, ka mēs maksājam īri, un atsevišķi mēs maksājam par to, cik mēs patērējam elektrību, tāpēc arī mēs baigi to kondicionieri mēģinam. Nu, tik cik vien minimāli var viņu slēgt, jo viņš patērē ļoti daudz elektrību. Un tagad arī pēc, nevis pēc, bet Covid laikā arī ir tas, ka pirms tam
visas villas bija cenā viss iekļauts. Bija laundries iekļauts, bija cleanings iekļauts, bija pool boy iekļauts. Viss bija iekļauts, arī elektrība bija iekļauts. Par. Uz mēnesi? Ah, nē, elektrība nebija. Nē, elektrība nebija. Vienmēr, elektrība vienmēr atsevišķi, bet viss pārējais iekļauts. Bet tagad Covid laikā nav iekļauts ekstras. Nu, mums nav iekļauts, piemēram, cleaning un laundries. Mums ir tikai pool boys iekļauts. Jā, bet zini, ir tā, ka tā, kad es mēģināju sarunāt šo vilu, tā cena bija par 1 miljonu vairāk. Un es to cenu paprasīju vēl zemāku. Tāpēc mums, jo pirms tam bija iekļauts. Okay. Es paprasīju zemāku. Nu, labi, bet tā ir man stāstīja vietējais, ka, tas, ka tā viss tagad ir vilās. Nu, visas vilas tagad dod mazāk. Jo jā, par izmaksām šeit tā īra, tad ir aptuveni 400 eiro uz mēnesi. Un elektrība, cik mēs šobrīd saprotam, aptuveni 60 eiro tie varētu būt mēnesī. Es domāju, ka lielāko daļu paņem kondicionieris. Jā, jā. Pusi no tā. Jā, kondicionieris. Un, nebūtu kondicionieris, tie būtu viņi jau kā 30 eiro. Kondicionieris, krāsniņa un mēs katru rītu karsējam kafiju. Nu, ūdeni. Mm-hmm. Tie jā, jau ir. Tad ir vēl pie izmaksām mums cleaning lady. Nāk iztīrīt viņa, nu tā vienreiz izmaksā 2,90. Un tā kā mēs neatsakamies, lai viņa atnāk, tad kārtīgi iztīri, jo, protams, ikdienā jau tāpat pa to nedēļu sanāk tīrīt arī pašiem, bet, nu tā cena ir tik maza, ka, nu tā kā mēs saglabājam to iespēju, ka viņa atnāk iztīrīt, un tad arī mēs viņai uzreiz nododam drēpes, kuras mēs gribam izmazgāt. Bet, laikam, paši mazgāsim, jo bija diezgan dārgs. Drēbes gan bija dārgs, jā. Bija ļoti dārgi izmazgāts. Nezinu, varbūt tas bija tur kaut kāds dārgais tarps. Varbūt tur ir lētāk. Es jau nezinu, kāds varbūt tāds. Mums tās drēbes vienkārši bija. Nu jā, mēs daudz un dažādas. Jā, paņēmām pašu veizpulveri, kaut ko mazgāsim vismaz puses paši. Un tad kaut kādus lielos dvieļus un lults veids tev tos tad nodosim izmazgāt. Jā, tā kā tie ir aptuveni 460 eiro, nu tā kā īra plus elektrība. Par šo vilu, man liekas, ļoti laba cena, jo nu nav nekas tur super moderns, nav nekas. Jā, ir fantastiski. Instagramīgs vai kas, bet ir. Bet ir forši tas, kad ir sava tā vieta, sava slēgtā teritorija ar savu baseinu, ko mēs tagad domājam, ak Dievs, ja mēs nebūtu paņēmuši baseinu. Tas komforts, tas pilnīgi. Nē, baseins baigo iedod plus 30 grādos, jā. Tu vari kails iet peldēties jebkurā mirklī un nu, tas, kad nav tur vēl citi cilvēki un tad tev tur nav tā brīvība tik liela. Tas, man liekas, ļoti forši un šo vietu es ļoti arī random veidā uzgāju. Es biju atradusi Airbnb vienu citu vilu. Viņa bija, nu, pēc skata, nu, es nebiju tur uz vietas, bet pēc tām bildēm viņa bija tāda, nu, modernāka. Vēl tā cena bija aptuveni tā pati, viņa, bet viņa bija tāda, nu, varēja redzēt, ka viņa ir tā kā jaunāka, viņai bija tādas stilīgākas detaļas, un tur baseins smukāks, vairāk nomaldas, un tad es viņu jau rezervēju, jau samaksāju, un tad tas īpašnieks man atsūtīja atpakaļ ziņu, ka viņš ir kaut ko tur ar tiem datumiem ne tā salicis, un īstenībā tā vila viņam nav brīva, un tā kā nācās atcelt to rezervējumu, protams, naudu atgriezt uzreiz Airbnb. Un viņš man vienkārši teica, ka viņš man var izpalīdzēt atrast kaut ko līdzīgu. Un tad mēs tā kā pārgājām uz WhatsApp sarunu un viņš man sūtīja, es tā kā pateicu, ko es vēlos, un viņš man sūtīja savus piedāvumus. Viņš pats ir francūzs, bet viņam te ir visi gali, visā draugi un tā, un tad jā, viņš man iedeva kontaktu, viņš man atsūtīja bildes un es teicu, ka jā, varētu būt forši. Un tad īstenībā jā, šī bija otrā vila, ko viņš man sūtīja un es jau sazinājos ar īpašnieci. Un te nu mēs esam. Te mēs arī šo vietu nobukojām. Tā arī uz kaut kādiem, cik mēs te 3 mēnešus būsim, tā arī mēs plānojam šeit būt. Uzreiz visiem nobukojām, jā? Tā cik? Mēs uzreiz visiem mēnešiem nobukojām, jā? Nu jā, viņa man prasīja īpašniece, tā kā, cik ilgi mēs šeit būsim, viņa man neprasīja konkrētu datumu, bet nu, to aptuveno, viņa jau, kad nāks tuvāk, tad viņa atkal prasīs konkrēti, lai mēs sekam.
līdz kuram datumam mēs šeit būsim, lai viņi var tālāk rīkoties ar nākamajiem īrniekiem, bet jā, jo mēs negribam šoreiz darīt tā, kā mēs Šrilankā darījām, ka mēs, nu, mēs mēnesi bija ilgākais, ka mēs palikām vienā vietā, un tad mēs to otru mēnesi tā kā braukājām uz koferiem, uz kaut kur citu, un tad šoreiz mēs sapratām, ka visforšāk būs, ja mēs paliksim vienā vietā, un tad, lai apskatītu visu salu, svarīgākie punkti, ko gribās apskatīt, rūbūdu, tālāk ūdenskritumi un to visu, mēs tā kā vienkārši izbraukāsim, iespējams nobukosim tur kaut kādu vietu uz kaut kādām tur naktīm, bet šeit mums tā kā paliek viss mans un nu, mums nav jāuztraucās par to visu laiku kaut ko mainīt un var tā kā iedzīvoties šeit vienā vietā, kas man liekas ir baigi liels plus. Un es piebildīšu, ka īstenībā tik maz vajag vienkārši dzīvojot tā kā ikdienā. Tā vajag pāris kādas virtuves tehniku un gultu un tik maz īstenībā vajag tā kā no tām visām lietām. Šeit tas pierāda. Šeit pierādās tas, ka tev vajag ļoti maz par ikdienā. Par lokāciju, kur tieši mēs atrodamies, šī ir vieta, ko sauc Čangu. Ļoti populāra vieta, šeit ir ļoti daudz tādi kā mēs, šeit ir ļoti daudz ēstuves, ļoti stilīgas, te ir ļoti daudz vietas, te viss notiek. Man ļoti patīk šī lokācija. Šī ir arī laba lokācija tādā ziņā, ka no šī punkta mēs varam nokļūt Balī apakšējā galā, kas ir pašos dienvidos, kur ir skaistās balto smilšu pludmales, skaistais tīrais ūdens. Un pilnīgi cits vibes, un tas ir aptuveni 45 minūšu braucienā. Tāpat arī no šajienas var nokļūt uz Ubudu, uz Vidieni, arī aptuveni 45 minūtēs un izbraukāt ūdenskritumus. Pludmale mums ir aptuveni 10 minūšu braucienā ar rolleri, kas arī nav baigi tālu. Jā, tāpat mēs visur dodamies ar rolleri, un jā, mums kaimiņi dzīvo. Nu, tā kā īpašnieki arī te patās, kas ir atkāpēji forši, jo Paulam tur ir draugi, un viņš visu laiku katru dienu iet pie viņiem uz vairākām stundām spēlēties ar savu vecumu bērniem. Pa brīvu. Jā, nav jāmaksā kā par bērndārs maks, un mums nav jāveic par šo. Šodien arī viņi ir aizbraukuši prom uz pie saviem radiniekiem ar Pauliņu visu kopā. Man liekas, ka šī ir perfekta vieta, lai mēs šeit nobāzētos, lai mēs šeit būtu šos mēnešus. Un man ļoti patīk. Man ļoti patīk šis atrašanās punkts. Ja jums ir kaut kādi jautājumi par palikšanu šeit, šajā rajonā, vai vispār kaut kas par Balī vilām, vai šo vilu, vai jebko citu droši, var atstāt komentāros, es mēģināšu atbildēt šiem jautājumiem. Un jā, tas arī viss par šo vilu. Tad jau tiekamies nākamajā video. Ja kaut kādi jautājumi, ko Zani jums nestāst, jūs to varat rakstīt man uz rudolfs.milzrais@yahoo.com.